Beidzot arī Kurzemes pusē sagaidīta ziema. Tā priecājas ne tikai ziemas prieka baudītāji, bet arī Talsu novada sporta skolas biatlonisti. Līdz ar sniegu pirmo ziemu atvērta labiekārtotā slēpošanas trase pie Talsu sporta halles, kuru izmantot var ik viens slēpot gribētājs. Jau teju nedēļu talsinieki var priecāties par sniega segu, kas ļauj slēpot un baudīt citu ziemas priekus. Talsu multifunkcionālā trase, kas paredzēta skriešanai, nūjošanai un riteņbraukšanai, šogad pirmo reizi tika iekārtota tā, lai to varētu izmantot arī ziemas sezonā. Jā, esam ļoti daudz paveikuši, ir izlīdzināta ka vēl vienreiz pamatna trasei, un tagad uznākot jau plānam sniegam, mēs varam maksimāli labi piebliestēt trasi. No Pakalnes sporta kluba ir arī uz Cemeks iespēju fonda iegādāta sniegabliete, ar kuras palīdzību mēs varam kvalitatīvi tā kā, noblietēt trasi, un līdz ar to visiem cilvēkiem būs pieejama ar slēpēm, varēs slēpot pa trasi un aplūkot daļu kalnu. Un... Par multifunkcionālo trasi ikdienā rūpējas Talsu Pakalnes sporta klubs kopā ar Talsu novada sporta skolu. Trase iesāks pie sporta halles un tās kopējais garums ir 3,3 km. Lai gan šajā nedēļā trase aktīvi izmanto arī sporta skolas audzēkņi, līdz šim sniega trūkuma dēļ viņi treniņus visbiežāk aizvedījuši Alūksnē un Igaunijā. Nu šoziem, diemžēl, jāsaka ir, ka mums ir drūmra sniegu. Mēs visu laiku pārsvarā dzīvojam tikai izbraukumos, piekdien, sestdien, svētdien, projām no mājām. Tad, kad tiem šeit nebija sniegs, tad braucam ar skrituļu slēpēm pa Talsu ielām, nu visādāk lāpjamies. Novembra beigās divi trenera Jāņa Nēmaņa audzēkņi 10 dienas pavadīja nometnē Austrijā. Pēc atgriešanās mājās 10 dienas dzīvoja nometnē Madonā. Šajā nedēļas nogalē sportisti piedalīsies Eiropas čempionāta atlasē. Mēs bijām jau uz Igaunijas čempionātu piedalījāmies Haņā. Tad mēs tagad ir pagājušajā nedēļā Latvijas čempionāts. Šonedēļ atkal otrā kārta Latvijas čempionātā, kur viņiem notiek atlases uz pasaules čempionātu. Un sestdien būs jau skaidrs, vai kāds no Talsiem būs ticis vai nebūs ticis uz pasaules čempionātu. Kādas izredzes, kā jūtas, kā varētu būt? Nu, uz doto brīdi rangā viens ir trešais, otrs ir piektais. Biatlona federācija sacīja, kad brauks 4 pēc punktu. Tur ir punktu sistēma, viņa vāc punktus un brauks 4 jaunieši, 4 juniori. Nu, iespējams, ka varbūt arī paņems 5. Līdz kā rezervisti, jo te pat tās OTP notiek, tur nekāda liela izdevuma nu, nevar būt. Tā kā šī brīža laika prognozes sola, ka ziema Kurzemes pusē vēl kādu laiku neatkāpsies, plānots, ka nākamajā nedēļas nogalē Talsos notiks vairākas slēpošanas sacensības. 17. 18. Februārī plānot ir divi pasākumi. 17. Kas ir sestdien, būs biatlona pasākums, kas saucās izjūta biatlona garšu. Ja kurš varēs nākt un izmēģināt, kā tas ir nodarboties ar biatlonu, būs iespēja šaut un izmēģināt arī trasē kaut kādu appli. Un otrajā dienā plānojam pēc nu, jau 4 gadu pārtraukumā, jo ziema ir iestājusies labi un varam sagatavot kvalitatīvu trasu, rīkot Talsu slēpojumu, kas būtu arī, cerams, arī būs Talsu novada atklātais čempionāts. Tā kā slēpošanas trasē nereti cilvēki dodas arī nesteidzīgā pastaigā, trases uzturētāji aicina cilvēkus pārvietoties pa trases malu, lai noblietētā trase ilgāk saglabātos slēpotājiem nepieciešamajā kvalitātē. Jebkurš slēpot gribētājs trasi var izmantot bez maksas. Kristīne Freimane, Girts Grenevičs, Talsu, televīzija.